kā pasūtīt inventarizācijas lietu. Ja tā ir nozaudēta, kā dabu, tikā tik pie tās. Ir tā, ka Valsts dienestā var pasūtīt datus no arhīva, dokumentus no arhīva. Parādīšu, kā to izdarīt, un jūs viegli varat tikt pie inventarizācijas lietas, sava dzīvokļa vai zemes robežu plāna, esot mājās. Ja? Viss, kas jums vajadzīgs, ir internets, un skatāties, jūs vienkārši slēdaties klāt kadastres.lv, ja? Ejiet iekšā šajā mājaslapā, un zem elektroniskie pakalpojumi, ritini elektroniskie pakalpojumi sadaļā, ritiniet uz pašu apakšu un pirmspēdējais arhīva materiāli. Ja? Spiežat lietot šo pakalpojumu, jāautorizējas ar latvija.lv. Gribu vēl piebilst, autorizēties vajag tam cilvēkam, kurš ir īpašnieks konkrētiem īpašumam. Ja? Īpašnieks var to izdarīt. Spiežam uz autorizāciju. Tā, izvēlamies veidu. Kāda no šiem veidiem? Es ņemu Svetbank. Ja? Autorizēšos ar Svetbank saviem datiem. Tā, lai nav... Informācija lieka, ievadīšu savus datus. Tā, tūlīt tā. Tā, tūlīt autorizēsimies. Un būsim iekšā Valsts zemes dienestā autorizējušies. Tā. Nu, lūk. Esam iekšā. Un šeit ir zem tā pakalpojuma ir meklēt zemes vienības, meklēt būves, meklēt telpu grupas un meklēt man piederošus kadastra objektus. Ja? Man piederošos pēdējo spiežam, un tad attiecīgi šeit ir man piederošie. Ja? Nu, man te ir viens lauku īpašums uz mana vārdu, ja? Tāpēc spiežam vienkārši skatīt dokumentus, piemēram, ja? Zem šo konkrēti viena kadastra numura. Ja? Un tad mums ir konkrēti tā īpašuma pieejamie dokumenti, ja? Un mēs varam izvēlēties. Šajā gadījumā tas ir tā zeme, ja? Un tur var vienkārši, rekurt, tādi dokumenti ir dokumentu saņemšana no nepieciešams pamatojums, atzīmējam vienkārši, kuru mēs gribam, un spiežam lejuplādēt elektroniski pieejamos dokumentus. Ja? Tā kā zemes kadastrāla uzmērīšanas lieta, piemēram. Ja? Vai arī tur būs dzīvokļa kadastrāla uzmērīšanas lieta, ja? Vai zemes robežu plāns, vai kas. Spiežam lejuplādēt elektroniski pieejamos dokumentus. Uzspiežot, mums tad parādās apmaksājumā summa, cik tas maksā. Jā, mērķis. Un tad ir iespējas apmaksāt. Maksāt ar mobili ir iespēja. Ja? Ir iespēja maksāt ar internetbanku. Spiežam ar internetbanku. Nu, tālāk spiežam maksāt un tad ejam visu procesu tālāk un apmaksājam. Un jums būs pieejams elektroniski šis dokuments. Man viņu tagad nevajag, tāpēc es nemaksāšu. Bet domu sapratāt, ļoti vienkārši, ja, Valsts zemes dienesta kadastres.lv, autorizējieties, un tur zem tā pakalpojuma, tad varat pasūtīt elektroniski šos dokumentus. Tas arī ir pagaidām viss par to, kā tikt pie inventarizācijas lietas.